Sveiki visiem, man sauc Dāvis. Es esmu uzņēma Printful vadītājs un arī Printful daļa no grupas un es esmu arī viens no līdzdibinātājiem. Un šodien es pastāstīšu varbūt vairāk praktiskākas lietas, ļoti pieredzes runāt konferencēs par praktiskām lietām. Un proti par to, ko mēs darām grupā un ko mēs darām Printfulā, mēs cenšamies eksportēt mūsu zināšanas, mūsu programmatūru uz ārzemēm. Un tieši vairāk par ASV tirgu, kas ir pamata tirgus mūsu Printful biznesā. Nedaudz kontekstam, Printful ir daļa no draugiem grupu. Pirmais biznes draugiem LA, noteikti to jūs jau pazīstat, bet es nezinu, vai visi zināja, ka šo 15 gadu laikā Agris Tamans un Lauris Liberts, kas ir mūsu dibinātāji, ir realizējuši vairāk kā 100 dažādas biznesa idejas. Un līdzīgi kā jau vispār biznesā, apteni tikai viena no 10 idejām nostrādā un paliek. Un šobrīd grupa apkopo apteni 12 dažādu zīmolus, kā lielākais no tiem ir Printful, tālāk mums ir citi lieli uzņēmumi kā Mapon, vēl aizvien draugiem LV un citi. Un katru gadu mēs mēģinām palaist jaunas biznesa idejas. Arī šogad varbūt kāds redzēja, ka draugiem LV ir uzsākuši jaunu izklaidējošu spēli Road Games, kas būs pieejama maijā. Tā kā mēs turpinām to tradīciju un regulāri turpinām laist jaunas biznesa. Es pats grupā darbojos vairāk, ka šogad būs 10 gadi, un 6 gadi no tiem tieši kā Printful līdzdibinātājs un vadītājs. Kontekstam, kas tad ir Printful, ko mēs daram? Vienkāršiem vārdiem sakot, Printfuls apdrukā tēkreklus un citus drukas produktus internet veikaliem. Mēs padaram vienkārši kādam uzsāksam internet veikalu, viņam jāinvestē noliktavas vietās, dārgās iekārtās un vispārē, viņam jāizdomā dizains un mēs viņu izpildīsim un nosūtīsim pat taisno viņa vārdā gala klientam. Pārsvarā to mēs daram ASV. Mēs apdrukājam vairāk kā 160 dažādas produktus, bet tie ir pārsvarā dažādi apģērbi no tēkrekliem, džemperiem, arī leggingiem, zeķiem un tā tālāk. Un mēs sākām mūsu idejas, kā jau daudz labākas idejas rodas no mēģināt risināt pašiem savu problēmu. Šie ir Startup Vitamins plakāti, kurus mēs izdomājam pirms aptuveni 7 gadiem, kad mēs pārvācāmies no centra biroja Rīgā uz Ziedlija ielu Mārupē, un tā bija tāda ēka, kas bija oriģināli celta kā galerija, aiztas sienas, un mēs gribējām uzlikt iedvesmojušas citātus par startup kultūru šīm sienām. Ieguglējot, mēs neatradām tos citātus, kas mums pašiem patīk. Mēs domājam, ok, uzdizainējam paši savējos, uztaisījām ātri internetu veikalu un sākām šos plakātus piedāvāt. Un vaši pirmie plakāti tika printēti Laura Liberta mājās Los Angelosā. Viņš katru dienu viņus printēja un kopā ar sievu ved uz vietējo pasta nodaļu un izsūtīja klientiem. Un tā mēs lēnām audzējām šo biznesu, un viņš attīstījās, un mēs sapratām, ka mūsu ambīcijas ir lielākas par plakātiem, un vislielākā produkta kategorija internetā, kas tiek pārdot, tie ir apģērbi. Tāpēc mēs gribējām sākt tirgot tēkreklus un citus apģērbus ar drukas produktiem. Un mēs meklējām labu pakalpoju nodrošinātāju, kas izdarīs to kvalitatīvi ātri, pēc pieprasījuma un tā tālāk, bet mēs nevarējām atrast, atkal līdzīgi kā neatradām Startup Vitamins, un tā radās ideja par Printful, sākam savu printing un dropshipping biznesu, un piedāvāsim katram izveidot savu online nišas veikalu. Un ļoti labi, ka Startup Vitamins auditorija toreiz bija dažādi startup tehnoloģiju uzņēmumi, mēs viņiem aizsūtījām e-pastu, gribu sākt savu Startup Vitamins, rekuri Printful, un tā arī mēs sākām 2013. Gadā. Šogad ir 6. Gads, mēs esam vairāk kā 530 darbinieki. Vairāk darbinieku šobrīd pēc skaita aptuveni 300 ir ASV, bet 200, vairāk kā 200 ir Latvijā. Un Latvijā ir lielākā daļa pievienotās vērtības. Latvijā ir viss programmēšana, mārketings, dizains, customer service, business development, sales un tam līdzīgi. To visu mēs daram šeit no Latvijas, no birojiem Rīgā, mums ir arī ražot Rīgā un arī neliels ofis šeit Cēsīs, draugiem grupu telpās Vecpilsētā. Mums ir 3 ražonas ASV, ja tu veido eksportu uzņēmumu, tu vari daudz darīt no Latvijas, bet mums vienmēr ir bijusi arī spēcīga prezence ASV, kur patiesībā šīs svaru ražonas gan Los Angelesā, gan Charlotte vada latvieši, kurus mēs relucējām uz turien, lai aizvest mūsu kultūru. Arī Latvijā ražot, un to pašu pakalpojumu mēs nodrošinām šeit Eiropā. Mēs to sākām darīt gan krietni vēlāk, tikai 2017. Gadā, jo Eiropas e-komercija vēl nav tik tālu attīstījusies kā ASV, bet tieši tagad ļoti attīstās un tam līdzīgi.
Jā, un tāda ir bijusi mūsu straujā izaugsme, un mēs turpinām arī augt cerams nākotnē un palīdzēt citiem. Laba nozara, kurā būtu e-komercija un internets. Un esam izdrukājuši vairāk kā 9,5 miljonus produktus, no 2013. Gada drīz jau būs 10 miljonu produktu. Īstenībā pagājušajā gadā mēs izdrukājām tikpat daudz produktus, kā visos četros gados pirms tam kopā. Mēs esam eksporta uzņēmums, mūsu klienti ir ASV. ASV ir ļoti labs tirgus, un to es pastāstīšu, kā varbūt sīkāk strādāt ar šo ASV tirgu. Un mēs ar viņu strādājam no Latvijas. Un šobrīd mēs esam lielākais latviešu uzņēmums ASV. Te ir bilde no mūsu ražotnes Charlotte, pie kuras, protams, ir Latvijas karoks. Un mēs darbiniekiem skaidrojam, kas ir Latvija un no kurienes nāk uzņēmuma īpašnieki. Bet priekšrocība tomēr ir būt Latvijā, un mēs esam vienmēr un arī nākotnē turpināsim attīstīt biznesu Latvijā. Tagad ir īpaši runājot ar ASV investoriem, mēs viņiem stāstam, viņi prasa, kur jūs to biznesu attīstam, saka, jā, mums ir Amerikā, bet mums ir ļoti liela nozīme Latvijā, un tas vairāk nav pārsteigums, jo Silīcija Elijā un New Yorkā un tā tālāk, tas īstenībā tāda... Nu, ilgspējīgi zīme, ka jums ir Austruma Eiropa attīstījusies biznesu, un Austruma Eiropa, tā skaitā Latvija ir zināma ASV kā ļoti laba vieta, kur atrast programmēšanas darbiniekus. Un viņi to redz kā priekšrocību, ilgspējīgi un mazāk konkurence varbūt ar citām kompānijām kā Apple un tamlīdzīgi, kas nosmeļ lielu daļu labāko darbinieku ASV. Bet arī Latvijā mums vienmēr ir izdevies strādāt ar labiem cilvēkiem. Latvieši Latvijā bieži vispirms ar saviem darbiem sevi pierādīs, un tikai tad viņi, izvirzīs kaut kādas prasības un tamlīdzīgi. Latviešiem ir šis darba tikums, bet arī, protams, arī ir izdevīgi veidot un uzturēt uzņēmumu. Mums ir bijusi nodokļa reforma tikko, un nākot no ASV, kur pirms reformas vēl bija 35%, uzņēmumi ienāk nodokļus Latvijā, tagad 0%, tas ir daudz izdevīgāk. Kāpēc arī mēs atvērām ražotni Latvijā? Var teikt daudz ko par dažādām valsts iestādēm, bet mēs strādājuši ar valsts iestādēm Anglijā, citur Eiropā, bet visvairāk ASV. Tas pats mūsu vidus strādā efektīvāk, varbūt ne visās jomās, bet tieši tajā sadarbības formā, cik mums ātri bija uzsākt lietas, kāda ir komunikācija, cik daudz notiek elektroniski. Latvijā tas bija daudz vieglāk, nekā mums to ir darīt šobrīd ikdienā ASV. Un ir daudz kvalifikētu cilvēku. Mēs jau pieminēju šos programmētājus, ko ļoti labprāt izmanto tīpaši arī ASV kompānijas. Lai uzsāktu jaunu startup Silīcija ielējā, tev seed kapitālā jāpiesaist $1 miljonu, jo tu vienkārši nevar atrast programmētājus, kas ir gatavi strādāt par zemākām summām. Tāpēc ļoti daudz strādā ar Ukrainu, Balkrieviju, Baltijas valstīm, Centrāla Eiropa un tam līdzīgi. Mums tomēr ir tādas tradīcijas arī ar tehniskajām zināšanām un universitātēm šajā reģionā. Un viena lieta, kas arī atšķir latviešu no vidēja amerikāņu, mēs visi tipiski zinām vismaz vienu valodu bez latviešu valodas. Tā nav lieta, ar ko tu saskaries ikdienā ASV. Mums ir izdevies izveidot mārketingu un biznesu, kas ir balstīts uz ASV, izmantojot Latvijā izglītotus cilvēkus. Pēdējā arī laikā mums ir bijuši pāris veiksmes ņemt tieši angļu filoloģijas maģistrus, kas veiksmīgi pēc tam apgūst mārketingu un ir gatavs strādāt ar ASV tirgu. Bet nepietiek, protams, tikai ar mūsu vietējiem darbiniekiem. Mēs aktīvi velkam uz Latviju un arī mēģinam būt atvērti, un arī mācīm darbiniekiem ir jāpieņem darbinieki no citām valstīm. Šie karogi šīm valstīm ir, no tām valstīm ir darbinieki, kas pie mums strādā šeit Rīgā. Daļa no tiem mēs esam mēģinājuši strādāt ar ārziem latviešiem, Amerikas latviešu relocēt pie mums šeit uz Latviju, bet pēdējā laikā strādājam arī cilvēkiem, kas nerunā latviski. Daļa no viņiem ir atbraukuši šeit studiju laikā. Mēs cenšamies nodrošināt iespējas palikt. Daļa šeit ir sastapuši savu mīlestību un arī izvēlējušies palikt, bet vienā vai otrā veidā viņi palīdz mums strādāt arī ar eksportu. Piemēram, lai mēs efektīvi attīstītos citos eksporta tirgos, ne tikai ASV, kas šobrīd mūsu gadījumā ir Spānija, mēs relocējām divus spāņus uz Latviju, un viņi strādā pie mums mārketingā un palīdz. Tā kā nevajag baidīties ņemt arī cilvēkus no citām Eiropas valstīm. Ir vairākas lietas labas Latvijā, un ko mēs varam nodrošināt, lai viņi arī pārvācās. Un, protams, tā ir izglītība. Šeit vislielākais kontrasts ir ar ASV.
ir ļoti, es esmu no Cēsīm oriģināli, manā vidusskolā, šeit no draudzīga aicina Cēsvalas ģimnāzijas, man liekas, 99% aizgāja studēt uz augstskolu. Un tas nav netipiski Latvijai, ļoti daudz cilvēku studē augstāko izglītību. ASV, varbūt 50% cilvēku iestājās augstskolās un tamlīdzīgi. Ir ļoti liela atšķirība ASV strādājot ar darbiniekiem, kuriem ir augstākā izglītība un kuriem nav augstākā izglītība. Un ASV augstākā izglītība nemaz nav tik izplatīta lieta, arī tāpēc, ka tā ir dārga un citādi, bet mums šeit ir izglītots darbspēks Latvijā. Un viena lieta, ko mēs esam paņēmuši no ASV, lai strādātu ar eksporta tirgiem, ir dažādas darbinieku bonus un benefitu pakas, piemēram, nodrošināt lieta, kas Google Office, Silīcija LA eksistējuši vienmēr darbiniekiem visiem pusdienas. Gan mūsu ražotnēs, gan Rīgas ofisā, gan arī šeit Cēsu ofisā vienmēr ir ražot. Tas tiek nodrošināts. Aizvien vairāk jaunākā paaudze, millennials un tamlīdzīgi novērtē bonus, kas nav saistīti ar finansiāliem bonusiem augstāk un vairāk. Tas veicina darbinieku lojalitāti, bet pusdienās man patīk, piemēram, tas aspekts, ka arī daudzās vietās, kur mēs esam bijuši tā vietā, lai darbinieks stundu pirms pusdienām čatot ar citiem darbiniekiem, ar kuriem viņš tagad ies pusdienās, kur viņš tagad ies un ko viņš ēdīs un cik tas maksās, viņam tas viss izspaliek, mēs nodrošinām pusdienas, tas viss ir bez maksas, viņš izvēlās, viņam nav jādomā, kur viņš ies, ar ko viņš ēdīs. Un pirmkārt, tas notiek daudz ātrāk, viņš pavada laiku ar darbiniekiem un tamlīdzīgi. Respektīvi, viņam nav jādomā par to, viņš var koncentrēties ar darbu. Un liela daļa no šiem bonusiem, ko mēs nodrošinām, ir tieši tā doma nodrošināt darbiniekam pilnīgi visu, lai viņš var koncentrēties darbam un strādāt, un viņam nav nekādu faktoru, kas to varētu traucēt. Un es ceru, ka aizvien vairāk Latvijas uzņēmumu to adaptēs, jo varbūt ir grūti to aprēķināt, bet mums ir sajūta, kad šo nodrošināt ir daudz izdevīgāk nekā vienkārši, piemēram, maksāt visiem daudz, daudz augstākas algas, un tamlīdzīgi šis tomēr veicina darbinieku lojalitāti un to vidi daudz vairāk, manuprāt. Runājot jau konkrētāk par ASV tirgu, Latvijas mīnus ir tas, ka Latvija ir mazs tirgus, un varbūt citi uzņēmumi mēģina laist Latvijā, tā kā, palaidīšu šeit produktu, ja Latvijā strādās, tad izplatīšos tālāk. Mana personīgā filozofija ir tā, ka tā nevajadzētu darīt, ja ir iespējams obligāti uzreiz iet uz lieliem tirgiem kā ASV un launčot tur, jo ja tā ideja nenostrādāja Latvijā, tas nenozīmē, ka tu nevar izveidot lielu biznesu ārzemēs. Principā varētu iespējams strādāt Latvijā, bet domāju, ka 500 darbinieku vietā mums būtu 5 darbinieki. Tā tirgus tas izmērs ir pārāk mazs. Nevajag baidīties sākt lielā tirgu ASV. Un ja jums ir interneta virtuāls biznes, es neredzu iemeslu, kādi būtu iemesli vai šķēršļi to darīt. Amerika palīdzēs gan Amerikas latviešu, ko mēs vienmēr esam sadarbojušies ar kontaktiem, ar padomu, bet arī mūsu Latvijas vēstniecība ir bijusi vienmēr atsaucīga. Šeit ir bilde no mūsu Šarlotas ražotas atvēršanas, kur bija Latvijas vēstnieks ASV. Amerikāņiem tas ir kaut kas īpašs, kad atbrauc vēstnieks. Mazākā pusē amerikāņi ir pases, mazākā pusē amerikāņi vispār ir bijuši ārpus ASV, jebkad dzīvē. Vēstnieks un koncepts, kas ir vēstniecības, daudziem ir tāds, kas tas vispār ir, un ļoti īpašs notikums. Bet viens priekšrocība mazai valstī ir tā, ka, ka tu vari uzaicināt vēstnieku, un viņš ticamāk izbrīvēs laiku un ieradīsies uz tavu ražotnes atvēršanu, un mēdējiem tas patiks. Uz ko jābūt gatavam strādājot ar eksporta tirgiem? Viens ir tas, ka Latvija atrodas geogrāfiski tur, kur viņi atrodas, un lieli tirgi mūsu laika zonā nav, ja neskait varbūt Izraela ir labs tirgus un tamlīdzīgi, bet uz leju aiziet tur Āfriku un tamlīdzīgi. Ir jāstrādā ar Rietumu Eiropu, jāstrādā ar ASV, protams, ar Āziju. Mūsu gadījumā strādājot ar Ameriku, tev ir jābūt gatavam sākt darbu vēlāk un arī beigt darbu vēlāk, vēlām sapulcēm. Un tas ir tas, varbūt, tāds mīnus un tā lieta, kam ir jābūt gatavam, kas jānesīt, jūs vēlaties strādāt eksporta tirgiem, to aktīvi komunicējot darbiniekiem, tā nav problēma. Arī klientu atbalsts ir droši vien tie, kas ir bijuši Anglijā vai ASV, zin, cik ļoti draudzīgi cilvēki ir kaut vai lielveikalos. Un mēs esam sapratuši, ka Latvijā tas tikai vēl attīstās. Mums ir vieglāk ir pieņemt cilvēku, kas nekad nav strādājis klientu atbalsta lomā citā uzņēmumā Latvijā, un viņi apmācīt par ASV klientu prakses principiem, nekā ņemt cilvēku, kas strādā tā organizācijā Latvijā, un viņu pārmācīja par to, kādā veidā ir jāveido klientu atbalsts uz rietumiem.
Kā esiet gatavi arī nodrošināt augstas kvalitātes klientu atbalstu un daudzās stundās. Un nevien klientu atbalstu, bet arī tehniskajam atbalstam ir jābūt. Arī ar mūsu programmētājiem mēs strādājam tā kā maiņās, lai nodrošinātu lielāku stundu skaitu dienā atbalstu mūsu ražotnēm ASV. Un, lai strādātu šīs maiņas un strādātu ilgtermiņā, viena no lietām, uz ko uzņēmiem mūsdienās ir jābūt gatavi sastrādāties attālināti. Mēs esam šo principu izmantojuši visvairāk mūsu klientu atbalsta komandā Latvijā. Latvijā mums ir vairāk kā 40 cilvēki, un tikai kādi 3 vai 4 no 40 klientu atbalsta speciālistiem strādā no biroja. Vadītāji strādā no biroja, lai strādātu ar citiem vadītājiem. Pāris cilvēki CSIS strādā no biroja, bet visi pārējie, arī CSIS īstenībā viņi strādā attālināti, reizēm parādās birojā. Bet mēs esam veiksmīgi šo attālināto darba tādu eksperimentu, un tas mums jau strādā. Un vieglāk strādāt maiņu darbu, vieglāk ir piemēroties lietām. Un arī kas mums patīk, ka daudzreiz mājās patiesībā ir mazāk kavēkļu un citu lietu, kas tev traucē varbūt koncentrēties uz darbam. Mums ir open office plannings, un reizēm visi cilvēki apkārt iet un runā, un tas var traucēt. Bet ir daudz iegumu attālinātajam darbam, un mēs esam sākuši to izmantot arī mārketingā, arī programmēšanā. Mums ir programmētāji, kas strādā attālināti, un turpināsim to izdarīt darīt arī citās pozīcijās. Un vēl, lai veiksmīgi būtu ASV, jābūt gatavi regulāri turien braukt. Nu, var veidot eksportu no Latvijas, bet jums ir jābūt gatavi regulāri turien doties. Tas atmaksājas, tā ir investīcija, bet tam ir jēga. Viena no svarīgākajām lietām eksporta tirgos tīpaši ASV ir veidot uzticību. Par Latviju lielākai daļai amerikāņi nav viedokļa vispār. Tā ir unikāla iespēja veidot šo viedokli, bet jums ir jāspēj arī izdarīt pašas pamatlietas. Un vienas lietas, ko pamatlietām mēs strādājam, tā ir valoda. Mēs aktīvi meklējām minētos angļu filologus, arī ārzim latviešu, kas tur ir uzauguši, tās sauktos native speakers, lai visa valoda mājaslapā būtu American English. Jā. Pat tādas lietas, ka dolāra zīme pirms cipara. Jā. Mēs esam pieraduši eiro zīmi likt aiz, ja tāda dolāra zīme būs aiz cipara, tad vismaz zemapziņā tas amerikāns, kas šeit kaut kas nav pareizi, es neesmu pieredzis, šis neizskatās līdz galam, varbūt droša vieta, kur internetā iepirkties. Un runājot par maksāšanu, ir arī svarīgi, kas mums bija svarīgi izvēlēties maksājumu partners no ASV. Mēs izmantojam Braintree, mūsdienās jau ir arī citi risinājumi, kas to var nodrošināt. Bet, ja mēs esam Latvijā pieraduši maksāt ar pēcekļu maksu, ar banklinkiem, tad tas nav standarts ASV, tas nevienš uzticību un tā biznesa arī neaizies. Mums par laimi arī no pirmās dienas vienmēr bijis vismaz Lauris tur uz vietas savā mājā, sākotnē un vēlāk birojā adresa un telefona numurs. Šie un citas lietas ievieš uzticību amerikāņu un citu eksporta tirgus cilvēkiem. Kaut vai tāds mazs links jūsu mājaslapā kā sadaļa darbs, jeb džābs, ja, tas parāda tam prospektīvajam klientam, ka šim biznesam var uzticēties, ja jau viņi meklē darbiniekus. Tā kā šās mazās lietas noteikti ir nozīmīgas. Viena no lietām, kas mums varbūt palīdzēja, bija sadarbība ar lielām un labām kompānijām mūsu nozarē. Mūsu nozare ir e-komercija. Amazon un Etsy šī daļas ir no mūsu e-komercijas platformām un marketplaceiem, ar ko mēs integrējamies, bet lielākā ir Shopify. Un tad, kad mēs sākām ar viņiem strādāt, viņiem bija 100 tūkstoši aktīvo veikalu, un viņi bija privāta kompānija, un tagad viņiem ir vairāk kā 700 tūkstoši aktīvo interneta veikalu, un viņi ir publiska kompānija, un viņi rekomendē mūs, viņi strādā ar mums, un tas ļoti palīdzēja tajā biznesa sākšanas brīdī tā kā leģimitizēt mūsu brendu, mūsu uzņēmumu attiecīgajā mērķa auditorijā. Kulturāli pāris lietas, protams, ka mēs zinām daudz par ASV politiku un citām lietām, bet esiet respektabli un nerunājiet ar to ar amerikāņiem, bet tā vietā runājiet par lietām, ar ko mēs varam lepoties, tas ir mūsu sports. Latvijā ir 4 NBA spēlētāji, vairāk kā lielām valstīm, kuru šeit redzējāt Twitterī, Krievijai vai Ķīnai, un Kristaps Porziņš, tas, ka viņš spēlē New Yorkai, tagad Dallas Mavericks ir palīdzējis daudzās biznesa mītingos, tīpaši sākumā, jūs zinat vai ne, kad vajag to small talk Amerikā, un tad Kristaps Porziņš ir tas, ar kuru tāds labs openers, ar kuru sākt. Un visu beidzot, es gribētu pateikt, ka ir svarīgi būt lepnam par savu valsts kompāniju un servisu.
Amerikāņi ir patriotiski, viņi ir lepni par sevi un viņi nesapratīs, ja būs citādi. Mazs stāsts. Pirms pāris gadiem man bija pazīstams Amerikas latvietis, kas strādāja Apple. Man bija pazīstama kompānija, kas vēlējās Apple pārdot produktus. Es uztaisīju viņiem mītingu, mēs ejam iekšā uz Apple executive pičot viņu produktu. Un viņi tur sāk, mēs esam kompānija tāda un tāda, un mēs nākam no valsts tādas un tādas. Viņi tiešiem vārdiem teica, we come from this country in the middle of nowhere. Un uzreiz viss tā kā, ko? Nē, es nesapratu. Pirmkārt, tas amerikāņas latvietis bija pilnīgi nu, tā kā apvainojies. Kā var tā teikt? Un amerikāņi nesaprata, kā tā var izteikties par savu valsti. Un beigās, protams, tas dīls nenotika, varbūt tas nebija tas galvenais iemesls, bet atcerieties vienmēr būt lēpni. Par sevi, par savu uzņēmumu, par Latviju, un tas noteikti nākotnē palīdzēs. Tas arī laikam no manis viss, ja meklēju darbu. Printful, paldies!